Ko? Beidzot, tuvojamies jūrai. Es zinu, kā šos kokus sauc. Kurš zina, kā šos kokus sauc? Aizvien. Kur jau priekšā saulīte riet jūrā. Īstenībā tieši tā vadām kā mums, pie Melnās jūras. Mēs esam bijuši vairākas reizes. Tad esam bijuši Bulgārijā, tad esam bijuši Krimā, Ukrainā. Uz Odesu gribas aizlaist. O, kad ir promenādīte. Un šitas skats man atkal atgādina Los Angeles. Ko, ir jau pavisam saule gan arī norietējusi. Krāsas ir fantastiskas. Visiem notiek fotosesijas. Arī mēs pafotosesijāmies. Gribat redzēt, ko mēs un kādu atradumu mēs veicām Adleras pludmalē? Leldi atrada dinozauru olu. Esam pierādījuši, ka dinozauri tomēr eksistēja. Rekur viņu olu. Mums tieši 4 kg ir vietas, savu čemodānā mēs ņemsim viņu droši vien uz mājām līdzi. Nekas atņems. Opa, akal visiem čau. Esam aizmukuši no vakara treniņu, no viena semināra. Tā kā izmantosim šo brīvo brīdi, lai aiziet uz veikali. Bet kaut ko mēs varam jums šodien padalīties. Jo tāpēc tam video iznāks tikai pēc Valentīna dienas. Kurš viņiem te visu laiku notiek kaut kādi uzdevumi, kaut kādi konkursi un kas tik nav viņiem. Tagad vakar bija jāizvēlās katrā komandā viens kupidons un viena mūza. Mūsu komandā uzminiet, kam tas tika. Protams, ka mums. Tātad mums ir jāuztaisa tās tā kā teātra uzvedums. Priekšnesums. Kad mūza ir tur tāda baigā seksī čiksa. A kupidons akal pazaudējis mīlestību vai vienkārši nav mīlestība. Tad notiek it kā baptistu baznīcā, vispārējais ir koris. Viņi tur dziedā aleluju un tā tālāk, un mācītājs ir baptists. Kad es mācītājiem lūdzos, lai viņš man atgriež mīlestību, ka es gribu beidzot dzīvot, gribu mīlēt. Viņš man saka, dēls, tev ir paveicies, jo man ir palicis vēl nedaudz šeikers ar testosteronu. Viņš iedod man to testu, tā parādās mūza, Velde. Un tad mums beigās akal ir deja. Pirms šitās iznākšanas uz ielas, mēs kādu pusstundu to deju tur mēģinājām, improvizējām. Teikšu tā, nosvīdām. Būs grūti, būs smagi to visu salikt kopā. Šovakar vakarā mums ir vēl... Astoņos ir vēl kaut kāds seminārs vai kaut kādi jautājumi uzdošana visiem treneriem. Pēc tam ir mēģinājums 10. Vakarā. Un tā 10. Vakarā mums tas viss ir jāsaliek. Un rītā Valentīna dienā mums tas visu cilvēku priekšā būs jānodemonstrē. Sāk uzreiz priekš mums. Būs grūti un sarežģīti. Dejosim mēs tur ar Leldi tādu pa pusei sambu, pa pusei salsu. Būs sarežģīti, bet es domāju, būs interesanti. Pēc tam mēs būsim akal par padarīto, būsim apmierināti un gandarīti. Ja arī visā... mēs nepareizi nodījosim, neviens nesapratīs. Jā. Es jau kā iepriekš teicu, mums šeit vispār neļauj atpūsties. Protams, mums nav tā, ka mums ir jāiet pilnīgi uz visiem treniņiem. Mēs varam darīt šeit, ko gribam. Bet pat cik mēs esam šajien atbraukuši, tad daudzi grib aiziet uz treniņu, grib neiet. Emocijas ir augstu vilni. Esam sadraudzējušies jau ar ļoti daudziem, gan arī visiem. Vismaz visus sejā toču pazīstam. Komanda arī diezgan saliedēta. Pārsvarā mums ir meitenes, mēs tikai 3 džeki. Ja kādreiz rodās jums tāda iespēja, atbraukt uz kaut kādu tipa tādu nometni, ko šeit Krievijā šie cilvēki rīko, tas ir to vērts. Nākamā nometne viņiem ir jūlijā vasarā Anapā, kur solās savākt līdz 300 cilvēku. Bet nu es domāju, ka rītā mums ir pārunas ar vienu no organizatoriem. Arī viņš pirms tam jau no Stanislavī dzirdējis, ka mūsu tā ideja ir
pasauli kaut kādu nelielu grupiņu pie mums kaut ko uztaisīt Latvijā. Tā kā es domāju, ja kāds noskatīsies un gribēs arī nedēļu, ja kaut kas mums vispār sanāks, un nedēļu gribēs patusēties ar mums tādā līdzīgā nometnē Latvijā pie mums, droši, es domāju, varēsim visu sarunāt. Lūk, kā viņi atstāja mašīnas. Šādi viņiem drīkst atstāt rekuru. Tur redzat tālāk uz saliņas arī stāv Mercedes mierīgi. Reku Bobiks nolikts šitā te. Viņiem drīkst atstāt mašīnas. Pie mums jau sen būtu evokācija atbraukus un aizvilkt. Būs kaut kādi sūdi. Sēžam mēs jau šitajā te trosē iekšā. Вот там вот видишь, марка красная подъехала. Да. Видишь, да? Ну тогда посмотри на кнопку красную, видишь? Где красная? Теперь наверх посмотри, видишь, ничего тебя уже не слышно. Опа-па! Ej tu no es! Nezinu, kā man izskatās. Bet pilāk! Jā, kā mums izskatās. Šitas bija kaut kāds. Re, kur? Pastīties vēlreiz. Kā mums izskatās lejā? Redzu, vienos tādos mazos tritīšos mani tur. Nifiga sebe, bļaļ. Tas arī tur karājās. Tomēr laikam apstāsies šitā. Re, kur lejā mašīnas var redzēt. Ai, tā skaņa te tāda jūdzīga. Nu, ko es jums pateikšu? Bija labi. Bet vai otrreiz es gribētu, nē. Labi, ka es šito izmēģināju. Skatījies, tur augšā to lecienu es toču negribētu. Kas vēl tur ir tās, to es arī negribētu. Reku viens lejā, tur nabadziņš karājās. Nevelku viņu augšā. Tā man sarkanais tas štruns nāk. Tuvojās rekur pie trosas. Nu ko, velkiet. Man jāatpakaļ augšā. Pietiek man tik gulēt lejā. Juhu! Kā te izskatās? Nu ir ko, velk mani augšā. Brīnu ātrāk gribas sajust zem kājām kaut kādu stingrumu, kaut kādu zemi. Vienreiz bija labi. Mēs vēl no turienes brauksim, reku tajā galā pa tām trosēm laidīsim. Visi kopā. Brauksim apakaļ uz sākumu, mums vēl jāpāriet pār tam tiltam. Tas tilts arī nedaudz enerģiju prasa, lai pāriet pār. Te jau drusku smukāk sāk palikt. Te jau ir apakšā viss kopi. Kurin īstenībā vienā brīdī aizšāva elpu, tik ātri brauc lejā, kad elpa sāka trūkt. Отлично! Welcome to the park! Welcome back! Welcome back? Welcome back, yeah! Ooh. Ну чё, норм там? Норм! Есть счастье? Есть! Там... Адреналин есть! Вон, смотри, направо, какие ножки летят, посмотри! О! Короче, вен, страхайся! Тули там лекс, но 207 метрем. Ну, не так, что он еще реаунс. Izskatās uz gadi starp 50 un 60. Oj, mamačkā! Jomajot, cik tālu aiziet!
izmeta mūsu autobusu. Šodien mums ir piekdiena, brīvā diena. Esam izbraukuši, šodien vispār neviena treniņa nav. Atbrauc autobusu mums, izmeta kalnos. Tad nedaudz varat pastīties apkārt. Tur kaut kur iet pacēlāji. Tur ir baigākie kalni balti. Re, kur ir pacēlāji kalni. Pastaigāsim pa to upi. Pilsētela vai ciemats, kas viņš ir, saucās Roza Kuter. Brauksim augšā kalnos. To skaistumu. Laižam lejā, opa, te ir bīži. Metri 200, jau kur tajā uzreiz. Normāls iesācējumu bērniem pacēlēs. Uzkāpi un tevi uzvalk apakaļ kalna augšā. Kā? Un mācies. Karogu aleja. Iesim, kamēr atradīsim latviešu karogu. Tikko es jau redzu. Ot ir latviešu karogs.